Sveicināti visi radio darbinieki, brīvprātīgie, visa Radio Marijas saime. Šo sveicienu jums sūta dziedātājs Jūris Visbulis. Esmu savās lauku mājās kārtīgā ziemā, tāpēc sveiciens arī jūs sveicinu ar pižiku un ar cimdiem. Ir tiešām ļoti skaista ziema un es jums novēlu šodien ļoti daudz spēka šajā neordinārajā laikā, ļoti daudz atjaunoties Dievā, ļoti daudz viņa spēku, kurš nāk no augšienas. Un tas ir tik ļoti, ļoti nepieciešams katrā darbā. Un ne tīpaši jūsu darbā, jo jūs esat kā mierinājums šobrīd ļoti daudz cilvēkiem. Tai skaitā arī man. Es esmu jūsu radio klausītājs un ir brīži, kad es pat tiešām esmu pat ļoti izsalcis pēc radiostacijas Radio Marija. Es atklāšu vienu tādu noslēpumu, ka man īpaši patīk klausīties Radio Marija caur radio ierīci, radio aparātu. Un man Rīgā ir dzīvoklī tāds neliels retro radio aparāts. Un tur ir tik kolosāli jūs dzirdēt. Es pasakos jums ikvienam un katram par radio izaugsmi. Un cik tā paliek ar katru soli kvalitīvāk, gan raidījumu klāstā, gan brīvprātīgo darbā, gan radio darbinieku pašu veikumā, gan sociālos tīklos, cik tas viss ir skaisti noformēts un uzrunājošs. Lai Dievmāte, kurā ir pavisam netālu, no manis šeit ir Skaistkalns Dievmāte, manas laukmājas ir Skaistkalns pagastā, un lai viņa jūs aplaimo ar savu mīlestību, ar savu pilnību, un lai Dievmāte ir 24 stundas ar jums kopā. Gatavojoties šim sveicienam, šai sarunai, manī ļoti dziļi ieskanējās viena dziesmas vārdi, kurus es arī vēlos nodziedāt kopā ar vēju, kurš skan šeit un varbūt arī pamatīgi skan radio manā telefonā. Izsalcīs pie tevis nāku, kungs, tu piepildī. Esmu tūkš, bet zinu mani tu, mīlēt nepārstāj. Un tāpēc gaidu, mans kungs, es tevi gaidu, mans kungs, es ceļos nokrītu, sevi visu atdodu, Jēzu, tu man esi vis, kādēļ dzīvoju. Sveiciens un lai jums ir skaisti tiešsaistes svētki. Sveiciens arī visiem radio klausītājiem.